Es šobrīd atrodos Rīgā, Sarkandaugavas dzelzceļa stacijā, un redzams, ka aiz manis ir pati vēsturiskā stacijas ēka un notiek arī remonta darbi. Jā, te var Sarkandaugavu arī savā ziņā dēvēt ar tādu devīzi pastāvies, kas pārmainīsies. Šobrīd jaunas pasažieru platformas tiek ierīkotas un arī signalizācijas sistēma tiek uzlabota. Un pavisam drīz šeit viennozīmīgi piestās arī jaunie pasažieru vilcieni. Un faktiski arī pasažieru vajadzībām šis pieturas punkts pašās pirmsākumos to dēvēja par platformu. Aleksandra augstumi tika atvērts. Tas vēl bija 1872. gadā, kad faktiski Aleksandra augstumu patversme un slimnīca bija viens no nozīmīgākajiem objektiem šajā apkaimē. 1904. gadā šeit jau bija stacija ar nosaukumu Krasneidvienā, latviski, protams, tā ir Sarkandaugava, un arī divi sliežu ceļi bija līdz šai stacijai, proti tāpēc, ka diezgan intensīvi šajā rajonā attīstījās rūpniecība. Un te mēs varam runāt sākotnēji par diviem ļoti nozīmīgiem uzņēmumiem – stikla fabriku un, protams, Latvijas bērzu, ja toreiz tas nosaukums bija mazliet savādāks, rūpnīcu, kurā ļoti intensīvi tika uzsākta kokapstrāde. 1909. gadā faktiski šeit dzima pirmie saplākšņi Latvijā. Tātad finieru ražošanas pirmsākumi ir meklējami šeit, un daudz, kur tas ir pateicoties dzelzceļam, jo šādai industrijai ir nepieciešama pievedceļi, ir nepieciešama dzelzceļa piekļuve. Pēc Pirmā pasaules kara mazliet panīkusi bija šī apkaime, arī vilcieni te nepieturēja, bet 1925. gadā šī stacijas ēka tika atjaunota, piemērota atkal dzelzceļa vajadzībām un atvērta arī pieturvieta, faktiski pilnvērtīga stacija, atzima arī rūpniecība, un bija pat plāni no šejienes arī izbūvēt uz Kundziņu salu atsevišķu dzelzceļa parku, ierīkot atsevišķu dzelzceļa parku un savienot šo staciju ar ostu, kas jau tāds savienojums bija Milgrāvī, Mangaļos un arī Brasā. Te vēl bija papildus vēl viens iecerēts. Tie plāni gan nerealizējās, bet Otrajā pasaules karā no šīs stacijas Mežu parka virzienā tika izbūvēti vairāki dzelzceļa pievedceļi, un tie bija saistīti ar militāras nozīmes noliktavām. Vēlāk arī viena no tām tika izmantota naftas produktu uzglabāšanai, bet viens pievedceļš tika izmantots, lai 1956. gadā atvērtu Rīgas bērnu dzelzceļu, kas tika Mežu parka teritorijā uzbūvēts un nokalpoja 40 gadus. 90. gadu sākumā, pagājušā gadsimta 90. gadu sākumā bija arī doma uz turieni pārcelt, vai pareizi sakot, ierīkot Latvijas dzelzceļa vēstures muzeju, bet tobrīd tie nerealizējās, un muzejs, kā zināms, atrodas pavisam citā vietā, Daugavas kreisajā krastā, Uzvaras bulvārī. Bet Sarkandaugava turpina savu pastāvēšanu kā stacija, arī atsevišķas kravas operācijas te tiek veiktas, varbūt mazliet pamainījies profils, bet pasažieri šeit nekad īpaši nav trūkuši, un es domāju, ka ir turpmāk to skaits aizvien pieaugs, jo šī ir ļoti izdevīga ģeogrāfiska vieta, lai sēstos vilcienos un arī kāpt no tā ārā, sevišķi tad, kad vilcieni šeit kursēs biežāk un Rīgas centrālajai stacijai tie bez īpašas apstājas brauks cauri un savienos šo apkaimi arī ar citām Rīgas apkaimēm.